ASV Finanšu ministrijas ārvalstu aktīvu kontroles birojs Latvijas Svedbanka piemērojas 3,4 miljonu dolāru sodu par Krimas sankciju pārkāpumu. Banka par izdarīto pārkāpumu ziņojusi pati. Pārkāpums noticis 2015. un 2016. Gadā. Viens no Svedbanka klientiem turpināja veikt savas darbības Krimā pēc tās aneksijas, nodarbojoties ar kuģu apkalpošanu. Uzņēmums veica 386 neatļautus darījumus. Svedbanka savu vainu notikušajā atzīst, tādēļ ar ASV pusi noslēgts mierizlīgums. Mēs savā ziņā esam priecīgi, ka šis gadījums beidzot ir beidzies, tāpēc, ka mēs paši par to ziņojām, ja trīs gadus atpakaļ, mēs vēl šī gada pavasarī paši arī ziņojām publiski par to, ka mēs veidojam šo uzkrājumu, paredzot jau, ka šis mierizlīgums kādā brīdī stāsies spēkā. Šobrīd tas ir arī noticis. Ap 2016. Gadu kredītiestāde tam sākus pievērst īpašu uzmanību. Tā skaitā pārskatot savas darbības riska portfeli un ieguldot arī informācijas tehnoloģiju sistēmās, kas palīdz šādu veidu gadījumus novērst.